6. februārī Brenguļos Valmieras pievārtē norisinājās folkreizes Ziemskalas trešais posms. Pārsteigumu joprojām bija ik uz soļa. Kaut vai trofīreida čempiona Edvīna Vanzoviča debija šādā, sev svešā kontakta sporta veidā. Kādi viņa iespaidi? Forši. Adrenalīna jūra. Viss kārtībā. Pēc ilgas nebraukšanas tā kā reiz tagad. Pavisam citi ūdeņi. Super, man patika. Jā, bet nu disciplīna, nu pavisam atšķirīgāk kā trofīreids, kas te būtu vienāds kaut cik. Nu, šī trasē jau super līdzīgs, tā trasa tik dubļaina, tā, ka tāda bedraina, tā kā likās, ka tā mašīnā riteņa nolūzīs. Nevarēja saprast, kurā brīdī viņa lūzīs. Bet sanāk jau klausies labāk nekā Vlaģikam. Mans tas plāns bija tāds, nobraukt līdz galam, nebūtu pēdējiem, bet nu visu izpildīt, visu kārtībā. Noprotat, Vanzoviča mašīna dalīja ar Vladislavu Bergmani un priežraucienos uzstādīja labāku sniegumu nekā auto saimnieks. Uz finālu nācās mašīnu nodot Bergmaņa rīcībā, un varbūt arī pareizi. Bergmanis nobrauc tikai divus apjus, uzteica balstnieka ārta. Ja par favorītēm, tad labu sniegumu rādīja Agurs Upītis. Atpircis savu folkreisa auto, viņam savā priežraucienu grupā izdevās uzvarēt vienu braucienu pēc otra, taču pēkšņi Upītis braucējos vairs nebija. Viss jau ir kārtībā. Vienkārši šitā trase priekš šitās mašīnas ar diviem braudzējiem ir pa grūtu. Vienkārši paņēma un izjuka ātrumkārba. Kā ieslēdz pirmajā pārnesumā, tā arī palika. Ar pirmo pārnesumu jā, nu nekādīgi. Nu nekādīgi, ja gribētu cīnīties, varbūt ka izcīnītu, kaut ko tur saremontēt, bet nu nekāda patika pa šitā trase nav braukt. Pilnīgi nekāda. No šitās braukšanas nebija nekāda prieka. Vienkārši muļašanās pa trase. Viena špūre, jā, apdzīts. Iespējas ir nulle gandrīz, jā, un ārprātāka mašīna laušana. Žēl, Upītis spētu finālā sagādāt pretspēku Ritvaram Kārkliņam. Rauns posmu uzvarētājs, atšķirībā no Upīša, spēja nobraukt kā līderis visus savus grupas priežraucienus. Kārkliņš gan zināms kā meistars slidenās trasēs. Dubļaina trase ir kas cits. Tur jau tas pats vien ir slīdēšana, tāpat vien ar sanāk. Nekāda liela starpība nav. Jā, visas trīs kvalifikācijas tavā kontā, nevienam tāds rezultāts nav. Centos otrajā braucienā no pēdējās rindas, tad sanāca apbraukt, pirmajā apliegāja džokerī, tā ir pa vienam noķēru un apdzina. Jā, un tur vēl aptraujies, nu tādu gabalu. Saķeri sameklēja un aizeja. Sanāk, jā, kādas izredzes finālā. Nu, jāceņšās līdz galam. Vienu riepu dabūjam uzlikt, tagad brauksim standarta riepu vienu. Nišpa beigta. Kārkliņa zaudējums gan ir nieks salīdzinot ar Mareka Daiņa bēdu. Viņam no tālākās cīņas bija jāatsakās. Es domāju, ka finālā pusi mašīna paliks malā. Bet nu neko darīt, tāds ir šis tehniskais sporta veids. Nu, dienas sākums bija labs, bet nu, diemžēl labākā arba ir pabeigusies. Jo, nu, trasa man šī patīk, lai arī bedris šodien ir daudz, trasa ir laba. Un man šeit vienmēr ir veicies, bet nu, neko darīt. Nu, sataisīsim un Vecpilī būsim starta. Kas tur noskrūvēja no donoru mašīnas, no brāļa? Nē, brālītis, lai brauc brālītim, šodien ar katru braucienu sanāk ar vien labāku. Un es ceru, ka Folkreis Fabriks šodien atkal izcīnīs uzvaru. Minētās komandas trumpis bija Jānis Nikals, kurš divu cīņās spēja sagādāt spraigus brīžus. Kāds bija viņa noskaņojums pirms fināla? Nu, iet grūti, smagi, bedrasi un viss, bet nu, cīnos kā varu. Ceļš jā, nu var Upīti kopā vēl dažreiz baksties? Cīņa bija labi, patika. Vai nu ātri padaviet? Nu, man bedrē iebrauc, domāju, ka es bez ratiem palikšu. Grūti bija. Jā, bet nu finālā, kā? Nu, finālā būs grūti, man kaut kas uz maziem apgriezieniem lejās ciet, bet nu, apbrotos aiziet. Cenu, ka būs labi. Tad jau vienkārši, nu tikai gāze grīdā un tur tas augstas apgrieziens. Jā, pa taisnīt jā, līkumos, tad ir putrā iekšā. Nikals ar šādu defektu darīja, ko var. No starta izraujoties kā trešais un redzot, ka divi priešā braucošie iebraucas džoker aplī, viņš uzsāka finišu spurtu. Diemžēl uzteica motors un ar burkšķoši dzinēju viņš finālā pēdējais. Nekas, viņa komandas krāsas šoreiz aizstāvēja Rihards Dāļus. Finišējot kā trešais, prieks par iespēju pirmo reizi kāpt uz godu piedestāla bija neizmērojams. Tad beidzot, tas ir noticis, beidzot. Viss ir sakritis, motors iet, viss kārtībā. Viss ir super šodien izdevās. Ja no sākuma no rīta nekas negāja, tad nu, beigās pašredzējāt. Nu, sanāca kaut kas. Kur tā vaina tika atrasta? Prauslās, kas tika meklēts visu nedēļu un visu uzlikām, viss gāja. Nu, super, ko var teikt. Jā, tiesi no sākuma cīnījies par
4. vietu būdams 5. ar Raivu Riekstiņu. Jā, no sākuma bija mums tā, man bija tāda taktika salasīt tos, kas atkrīt, bet beigās sanāca skatos, ka tomēr var to trešo dabūt. Nu, tad es to esmu arī gāju. Otrajā vietā brenguļos Agris Bahmanis, arī par viņu prieks, jo vairāk reiz priežrocienos viņš finišu sasniedz uz 3 riteņiem, kamēr 4. Trasi mēroja pats. Par piekars izturību bija bažas arī finālā, tomēr veiksmi bija Bahmaņa pusē. Necerēju uz pirmo. Es biju ieplānojis šoreiz iebraukt piecnieku. Tad, kad stāvēju uz starta, man likās, ka varētu būt nu, trešais. Pat cik Nikels, es domāju, ka nebija ņemams. Bet nu sagājis. Jā, Nikels turpat arī figurē. Jā, nu, Nikels spēcīgs. Malec, bet nu noveicas. Es baidījos par to, ka neaizbrukšu uz galā, bet draus, mums vēdus. Atras citien, es domāju, nu tūliņi kaut kas. Tūliņi kaut kas. Sanāca, jā, nu mašīna visu izturē. Jā, Mazda rulē. Pirmais finālā, protams, brenguļos neapstrīdam ātrākais kārkliņš. Savs plus ir arī viņa mašīnai. Nevēl pēc sacīstas uz uzvarētāju auto pieteicās 9 pircēji, starp kuriem laimīgo lozi izvilka trofīreidis Svanzovičs. Taču arī ir medaļas otra puse. Kārkliņš ir meistarīgs. Izcīnīja labu startu vietu. Aizgāju un pirmajā apliegāju džokerī, lai pēc tam nav jāmaisās. Un tad redzēju, ka liela atstarpa lēnām sāku braukt. Jā, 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 bet nu tomēr manījies. Nu daudzreiz kadros galva ir otrādi pētam. Protams, ka visi jau šeit stipri ir. Grib cīnīties pa pirmā vietu. Bet nu tiešām, nu lielākais vairums no fināla nobrauks ļoti lēni. Tev nebija citu variantu. Baigi lielās bedras ir un viņas jābrauc arī. Savdāk salauzt mašīnā atvienāri. Tad brenguļos folkreis ieskaitēja pirmais kārtniņš, sako Bahmanis, Dainis, Riekstiņš, Bergmanis un Kučinskis.